tas, ko jūs šeit redzat, šeit faktiski arī sākās vispār šī ten dzīve Rundālē, jo 1505. Gadā šeit tika uzbūvēta un atradās grāfu Grotfuss pils. Nu, un pils tādu, kādu mēs to varam iztāloties pasakās ar torņiem, tikai nu, tāda diezgan maza. Nu, un tad pāris gadsimtus vēlāk, 1735. Gadā, kad šīs zemes nopērk, ja pareizāk sakot, viņam hercogam Bīronam uzdāvina, kad šo pili viņš liek nojaukt, jo tā viņam ir pa mazu, un daļu šo, šīs pils akmeņus un pat ģavu jau izmanto tātad tālāk jau Rundāls pašas šīs ten esošās pils celtniecībā. Bet, nu, tātad šīs pils sākums sākās 1736. Gadā, kad 24. Maijā šai pilī tiek ielikts pamata akmens. Kā jums liekas, kāpēc tieši 24. Maijā? Tāpēc iepriekšējā dienā no šīs dzimšanas dienas. Nu, kāpēc tieši 24. Maijā? Nu labi, ja mēs tagad paskatītos aiz ārā tur pa loku, tie, kas redz, vai tagad nācāt, jā, man laikam ir tā muķīgā situācija, ka man jāuzdod jautājums, jūs gribētu tādā dienā svinēt savu dzimšanas dienu, kad līkst lietas. Nu, man šobrīd tā ir sanācis, bet tajā laikā nebija televizoru, internetu un datoru, un cilvēku, ko darīja, viņi vienkārši pētīja laiku, nu, konkrētajā vietā, nu, tad atverot tās visas iepriekšējo gadu grāmatas, taisot visādas šīs te diagrammas tika secināts, ka 24. Maijs ir tā diena, kad faktiski nelīst. Un kad ir saulēnākā un viskaistākā diena, visus šos ten iepriekšējos gadus, nu tad arī 24. Maijā tiek ielikts šis pils pamatakmens, lai pils jubilē būtu vienmēr skaistā un saulēnā dienā. Un jāsaka, kopš restaurācijas, kad tiek veikts atkal šis te monitorings, ir jāsaka to, ka 24. Maijs vienmēr pils jubilējā tiešām ir saulēns un ir skaists. Ar, protams, vien mazu izņēmumu, bet kas tāpatās ir, varētu teikt, ka nav pat izņēmums, kas bija pagājušajā gadā, kad nedaudz uzlīm, bet tad, kad viesi devās iekšpa galmā, tātad svinēja šo pils jubilēju pie svētku galda, tad virs špils tātad pavērās mākoņu un sāka spīdēt zauli, tā kā 50 gadus, vēl joprojām pils jubilēju vienmēr saulainā dienā. Pili ceļ divos būvperiodos. Pirmais būvperiods tātad 24 gadi un no ārpus, un ir kāpja telpā mēs redzam to sauc par baroku. Nu, tas, protams, mainoties dažādām politiskām situācijām, Bīrons dodas projām uz vairāk kā 20 gadiem trindā, atgriežoties ir nomainījušies stilu un jau valda rokoko, ko mēs redzēsim iepšā. Un, protams, pils arhitekts ir Itāļu izcelsmes arhitekts Francesco Rastrelli. Tas pats, kurš arī projektējis, ir tad, protams, Jelgavas pili. Nu, tad dosimies iekšā pašā pilī pa oriģinālajām kāpnēm, kas ir gatavotas no priedes. Un šis spārns, kur mēs esam ienākuši šobrīd, ir sērku zāļu, ir parāds zāļu spārns, un šo spārnu atvēja tikai lielu saviesīgu piesību laikā. Un šī istaba, kur mēs šobrīd atrodamies, šo sauc par uzgaidāmo telpu, jo nākošā telpa ir toņa zāle, ir zelta zāle, kurā tad notika lielās pieņemšanas, un tad viesi pirmsvētu riešanas uz šo lielo pieņemšanu. Uzkavējās šajā telpā, līdz tika izsauktas tātad bija vārds un tituls, lai tad dodos pie mums pieņemšanu. Pastīsimies uz augšu. Sienu gleznoja, griestu gleznojums. Un varas šie griestu gleznojumi arī stāsta par tādu tēmu. Un šī ir visaktuālākā, jo šī tēma ir par pašu hercogu Bīronu. Kurš ir attēlots kā Faradievs Mars šeit sarkanajā apmetnī. Un hercogu varenību kārtu atnesiešies laika dievs, kurš hercogu priekšā tātad ir noliecis pat savu izskati. Un to hercogu spēku rāda to, ka jūs ieskatīsieties, tur ir lauva, uz kā sēž šis ten hercogs, tad rāda šo ten spēku. Nu, protams, hercogam arī bija savi tikumi un arī raksturi īpašības vēl dažas. Un tās tika aprakstītas ar ikonām, jeb simboliem.
Kā jums liekas, mēs mūsdienās domājam ikonās un simbolos? Diez vai? Glēznām izstāvās. Glēznām? Kādām glēznām? Nu, kā viņas izskatītos? Sapratu, pamēģiniet aprakstīt. Nu, lielā smagā rāmī. Jā. Nu, šeit ir glēznas. Jā, šeit nav tādā izpratnē šī te glezna, kādu mēs to esam varbūt ikdienā pieraduši ar lielā koka rāmī, bet šī glezna ir uzkrūznot uz sienas. Un šis gleznojums ir tāda tapas pīroma laikā, pirmās dzīves laikā, kas šeit dzīvoja. Un pēc tam šis ir atrastaurēts. Kāpēc? Tāpēc, ka mainoties dzimtēm, pat ne īpašniekiem, bet dzimtēm, katrs šo sienu redzēja savākā. Jā. Jā. Baltā zāle ir deju zāle, bet sākotnēji šeit tātad pirmajā tabu periodā Hercaugs bija izdomājis to, ka šeit būs kaut kas cits, kaut kas daudz iespējīgāks un kaut kas grandiozāks. Un šeit bija paredzēts, ka šeit būs baznīca. Kad nebija elektrības, bija, protams, sveces šajās te lustrās iekšā. Nu un kā cilvēki izmantoja tātad dabu savā, nu, lai atvieglotu, neatvieglotu, bet lai tātad taupītu resursus. Ļoti koka tāda kā zīmogu, lika virsū šo te rakstu, tad mērķi ir šā tinte, un faktiski ne tur kā ir zīmogu. Nu, protams, mūsdienās to var izdarīt ar mašīnu, bet jā, latīgas izskar. Laborum in victoria, nemus servitum. Ir kāds latīgu lūdzu pasakas? Nu, divus vārdus viņam zīmes. Victoria, nu svēt,
dzirdēt savu kādu darbu, bet nu nekolkoju. Tieši tas skatā būtu les, kur svarā neviens vairs neviens. Un tad, kad es esmu negatavīgs, tad tas tik smagi, tas gājums jau paliek otrā plānā. Nu, tas pazīst man, ka es teicēju, ka savu ērķšķiet uz rosa, uz vai uz zvaigznē. Nu, tad arī iesim, kā uz rožu istu. Tikai kāpēc rožu istam? Protams, es jau uzreiz gribās teikt ļoti daudz rožas sienām, un vēl jau īstenībā neiekas iespējamies ar rožu, kur jūs ar maz jau tur ir cits tā laika, un tāds lūdzes, es esmu daudz, un tāds nākamās rožas, un tur liekas, un mācās. Jā, viss starcēt, jā, viss jaunais, labais, viss starcēs. Jā, nu tātad, bet kāpēc rožu istam, tātad šī te maiņa rozā krāsa, kas ir tāda rožu standarta krāsa, nu, protams, ja virs mums augšā atrodas ziedu dievieti flora ar savām pavadonēm, nu tad, ja ziedu dievieti flora, nu, pa ziedu karalienu, mēs tāpat esam uzskatīt rožas, nu, celiem kopā, mēs tiekam pie tādas rožu istabas. Telpa saucās pavisam vienkārši. Telpa ar holandiešu gleznām. Kāpēc šāda telpa vajadzēja, tāpēc, kad savā laikā, tātad, Pēteriņu Bīronam pašam bija ļoti liela gleznu kolekcija, un arī tāda diezgan izcilta gleznu kolekcija. Šeit Rundāls pilī, protams, nezinu, bet tieši šajā telpā, bet šajā pilī, šajā telpā, ne šajā telpā, atradās izcilta mākslinieku darbs kā Rembrandts. Ir zināms, tātad šī Rembrandts darbs ir ielas tante. Skaistās grīdas. Pirms kaut kāda laika smējos par to, ka ļoti smukie vadi, kas iet virs sienām, bet tad atnāca dizaina un mākslas studijas studenti un teica, tas tagad esot modē. Jā, bet šeit tātad iepazīsimies, ja mēs redzējām tātad otros pils īpašniekus Zubovs gleznās, nu tad šeit ir apskatāmi tātad paši pirmie īpašnieki un pirmais īpašnieks pils pamata akmens liceis sarkanajā šajā tam kamzolī Ernests Johans Bīrons. Pretī viņa sieva, Perīna Kotlība. Viņa vecākais dēls un arī pēc tātad roļmantinieks Pēteris. Viņa sieva Doroteja. Un apakšā viņa meitis Vilhelmīna un Pauline. Herco, kodreiz tātad kabinets šeit, mēs arī redzam šos sienu gleznojumus. Ja mēs atceramies, ka lielajā galerijā tie tika paslēpus ar divām krāsu kārtām mainoties šīm dzintēm, nu tad šī telpa cieta daudz vairāk un cieta daudz vairāk no skolas saimniecības modeļas. Jo, ja mēs paskatāmies šeit, tad saimniecības skolas laikā saimniecības modeļa bija ļoti centīgi un četras reizes ar tādām pamatīgā mēģis krāsām visas šīs sienas pārkrāsu. Nu, tad, protams, no šiem veicot zonkā, šī katrās kapušā tomēr ir kaut kas palicis, nu, tad lēnām ņemot to visu nostari parādījās un atsedzās šis tempi sienu gleznojums. Par kurināšanu, tad redzējāt telpās to, kad ir krāsnis. Redzēt to, ka krāsnī nav caurumu. Nu, respektīvi, kur ielikt malu. Tas viss tika veidots no šeienes, tad uz trīs krāsniem, viena krāsnes, tur ir vēl viena krāsnes, un šeit atradās tāda kā centrālā kurtuve, kur tad tika lipta malu iekšā, un tādējādi tika kurinās šīs krāsnes. Protams, mūsdienās mēs tā vairs netiek darīt, tāpēc lielākā daļa krāšņu ir kopijas, un tajās vienkārši iebūvēta klimata kontrola tādējādi, vai tiek būs silts vai no augstas gaisa, bet tātad kurināšanu mēs vairs neaizraudzamies. Ikdienā šādas gultas šeit nav. Šī ir viņu atrastu un tā ir filmēšanas gulta. Īstā Bīrona gultas laikās turēs tiem aizskriņiem iekšā nišā. Bet viņam ir, protams, daudz mazāk un netika iespējīgi to, kāds paredzēts šeit mīlas ēnē, kas šeit ir.
Jā, tad tad zvaigžņu partijas. Nu, ja mēs pagriežamies uz otru pusi, policija vispār neņem galvā. Tā ir pirms administrācija. Administrācija viņš neziņam aizstājas.